Šoreiz raidījumā Liela Zara pludmalē norisinājies Ukrainai veltīts labdarības koncerts. Limbažu muzejā atklāta jauna ekspozīcija, savukārt raidījuma noslēgumā noskaidrosim, kā pavasarim sagatavojusies Salacgrīvas pilsēta. Liela Zara pludmalē pie airēšanas bāzes notika Ukrainai veltīts deju koncerts Vienoti dejā. Varēja vērot deju kolektīva Jampadraču uzstāšanos, palīdzēt taisīt maskēšanās tīklu un nobaudīt ukraiņu taisītu boršču un, protams, ziedot Ukrainai. Jampadrats, kā teikt, vēlās atbalstīt ukraiņu cilvēks, ukraiņu tautu, jo mēs paši esam bijuši Ukrainā. Dejotāji piedalījušies Ņepropetrovskā festivālā, guvām ļoti labs panākums, un es domāju, ka šodien mēs ar savu deju, ar savu kustību varēsim palīdzēt ukraiņu tautai, atrisināt viņu problēmas, un tas ir mazākais, ko mēs varam šodien vispār dot, lai būtu visiem mierīgs un laimīgs debes. Kā stāsta pasākumu organizatori, variants par pasākumu norisi bija paredzēts kultūras namā, bet ja ir labs laiks un cilvēki pēc ilgās sēdēšanas mājās Covid dēļ ir iespējams baudīt pasākumu laukā, tad kāpēc gan ne? Cilvēki iznāks vairāk ārā, ja? Redziet, vējš arī pierim, tā kā viss ir tā, kā mums vajag. Un mūs atbalsta arī Turisma informācijas centrs biedrība Lauta, un viņi tātad šeit ezera krastā arī veido šo maskēšanās tīklu, kurā arī ir iespējams cilvēki atnāks un iesies to savu lentīti, lai tas maskēšanās tīkls taptu ātrāk. Ne tikai tas, ka cilvēki varēs baudīt šogad pirmo koncertu, bet arī paši dejotāji pēc vairāk nekā 2 gadu pārtraukuma atkal dejos un priecēs skatītājs ar sagatavotiem priekšnesumiem. Nu, kāpēc neprādīt? Nu, protams, mēs tāpat kā visi kolektīvi varam teikt tikai vien lūdzu nevērtējiet mūs kritiski, jo neesam 2,5 gadus dejojuši, ja? Bet mēs ļoti centīsimies. Bet kāds ir sajūts beidzot atkal dejot, darīt to, kas patīk? Sajūts vienkārši burvīgs, jo man kā vadītājiem gribas redzēt visus kopā, kā visas paudzes var savienoties, dejot, un kustība un dejušu soju nav aizmirstušies, tas ir pats galvenais. Jā, tas ir pats galvenais, un galvenais ir tā kopības sajūta, ja? Kopā, kad mēs varam dejot, Un redzēt vēl skatītāju azartiskās acis, kas aplaudē un kas dzīvo līdz, tā pavisam ir cita sajūta, nekās dejot tikai uz skatuves vienatnē, klusumā vai aiz ekrāna dejot, jo, man liekas, mēs pārāk ilgi esam bijuši televizoru otrā pusītē. Kā ar uztraukumu? Ir. Es pasaku, kā godīgi, jā, es esmu uztraucies, jo šodien arī būs tā pirmā laimīgā diena, kas reiz nolēms savu artavu dot šajā pasākumu un arī dejošu kādu deju. Limbažos ir apmēram 80 cilvēki no Ukrainas. Daļa no tiem dzīvo arī airēšanas bāzē Limbaži. Tur mitinās jaunie Ukrainas airētāji, un tieši viņiem tiks palīdzēts. Man liekas, ka tā ir brīnišķīga lieta, jo katram ir jādara tas, ko viņš dar vislabāk. Un ja māk vislabāk dejot un piesaistīt tā uzmanību un savākt vairāk ziedojumus, tad tas ir pareizais, ko būtu jādara. Brīvprātīgās kustības viegli palīdzēt vadītāja Inese Vaivare saka, ka šobrīd ir grūti pateikt precīzi, cik Latvijā ir ieradušies cilvēki no Ukrainas, bet tiem, kam ir sniegta sociālā palīdzība, skaits ir tuvu 20 000 cilvēku. Naudas ziedošana tiešām ir labākais variants nekā mantas, kuras varbūt pašam tajā brīdī neder, bet varbūt arī viņiem viņas īsti neder. Tā arī jūs esat saskārušies ar šādu problēmu. Nu, tas ir tāds, varbūt, izaicinājums cilvēkiem saprast, ka palīdzēt ir jāiemācās, ka tas nav uzreiz tāds dabīgs process, jo ir jāpalīdz dzirdot, ko cilvēks saka, ko viņam vajag. Juliāna ir airētāja no Odesas apgabala. Viņas un pārējo airētāja ikdienas sastāv tikai no skolas un treniņiem. Viņa saka, ka pagaidām trūkst laika, lai iepazītu Latvijas kultūru. Šobrīd notiek ļoti interesanti, jo šī kultūra atšķiras no ukraiņu kultūras. Jūsu tautiskās dejas ir interesantas, kultūras atšķirības. Piemēram, mēs vakardien izmēģinājām jūsu nacionālo ēdienu, biezputru ar kartupeļiem. Ļoti interesanti. Kaut kas jauns bija, mēs sākotnēji pat nesapratām. Savukārt Valērija, kura vāra Ukrainas nacionālo zupu boršču un ir kā mamma jauniešiem, stāsta, ka vietējie limbažnieki ir ļoti atsaucīgi cilvēki. Tas ir ļoti pozitīvi, tas ir ļoti labi, jo bērniem tas ir atbalsts. Tā ir ikdienas dažādība. Viņi ar pateicību skatās uz visu. Skatījās, kā mazi bērni dejo. Viņi teica, bet ir taču augsts. Un es atbildēju, tas ir priekš jums,
Tur ir Ukrainas karogs un tas arī ir atbalsts. Cilvēki tā vairo labā attieksmi, pauž savu līdz pārdzīvojumu. Viņiem tas bija pārsteigums. Astotajā aprīlī Limbažu muzejā atklāja Ilgi Luluto ekspozīciju. Tās apmeklētāji var iepazīt saimnieciskās un kultūras dzīves norises, kas risinājušās Limbažu novadā no 16. Gadsimta. Par ekspozīcijas vienojošo elementu izvēlēts mūžīgais cinējs jeb rats. Rats mums vienkārši mēs nevarējām viņu ignorēt, jo Limbažu pilsēta, vecpilsēta ir kā rats. Tad radiālais tieklis, kas ir unikāls ne tikai Vidzemē, bet visā Latvijas teritorijā. Un līdz ar to tika atvasināta šī tēma, tas sasaucās veiksmīgi ar dzirnavu ratu, ar zirga ratu, ar zobu ratu. Un tātad šīs te rats dažādos amploā izvijās cauri visām trim telpām. Mēs zinājām, ka telpas nav lielas. Gribēt mēs varam daudz ko, tēmu vai stāstu ir daudz. Un lēnām izkristalizējās šis te motīvs, kā es minēju, šis rats, jeb tehnikas attīstība. Un tādā veidā mēs sapratām, ka mēs atradīsim kaut vienojošu tēmu, no kā nonākt arī līdz 20. Gadsimtam. Un tas beidzās viss ar citu zobratu, jeb ar citu spēku, jeb citu jaudu no šīm te ūdens dzirnavu mehānismiem. Mēs pāriesim jau pie lokomobīlēm un pie pirmajām fabrikām. Nu, tā bija tas motīvs. Kā es teicu, bet ir vairāk kas raksturojušas, jeb paspilkinošas paralēlās tēmas. Katra no ekspozīcijas zālēm stāsta par šīm paralēlajām tēmām chronoloģiskā secībā. Šajā telpā mēs pieskaramies viduslaika periodam, jeb Livonijas periodam, tātad pilsētas sākotnēji un neteiksim kāzusiem, bet vēl joprojām dažādām peripētijām, kur tiek lauši šķēpi, nevis luži vēsturnieku vidē, bet varbūt publikas vidē par pilsētas dibināšanu. Mēs atkal šeit pasakām savu viedokli, kā pilsēta radās, kāpēc radās, nu cik mēs zināšanas ļauj. Mazliet pieskaramies Hānas savienībai, jo tas arī tāds laiks, Livonijas laiks, tāds Limbažas, var teikt, ziedlaiks, Rīgas arhipelāga rezidents, Hānas perioda pilsēta un nocietināta ar mūri pilsēta. Un tātad pilsēta senāko ēku, jeb objektu. Šeit arī parādām tādu arheoloģisko materiālu, jeb stāsts par viduslaika pili. Tātad šeit nākošais rats, jeb zobrats, un tas jau skar. Vairs negluži kartogrāfisko materiālu, ja plānojumu, bet tāda ļoti specifika tēma, kā es minēju, kā dzirnavas. Kaut un dzirnava aizsākuma mums ir minēta arī pirmajā telpā, tās ir Rīgas arhipiskapa dzirnavas, tātad graudu malšanas monopols, apgrūtinājums limbažniekiem un tā tālāk. Nu, tās ir tāds juridisks finiss, bet šeit mēs izspēlējām, var teikt, tādu unikālu lietu, mūsu uztvere unikāli, bet spieļau, kad arī Latvijas mērogā zinātas attīstībā, tehnikas attīstībā, kā dzirnavu, jeb mūžīgā dzinēja uzbūvēšanu 18. Gadsimta izskaņā pilsētā. Mēs muzejā tad izveidojām arī darbojošos mūžīgā dzinēja nelielu modeli. Tas ir muzeja speciālisti, jo varētu teikt, kā mēs paši smējamies, iekšējo konstruktoru darbs. Tad paši rasēja, paši zīmēja un labu galvnieku izstrādās. Nu, vienīgais šeit ir tāds, varbūt samelots tīri vēsturiski, kad šeit nav ūdens, neplūst no rezervāra, bet tie ir graudi. Ir vēl zobrati un tehnisks ierīts, kas gan skar tehnikas, tāds elements, ja pievilks pilsētā, tāds ir Limbažu dievnam, ja baznīcas pulkstens, kas arī nonāca muzejā un arī atkal skar, protams, vēl vienu paralēlo tēmu Limbaži kā Rīgas satelīts. Tas arī tāda interesanta tēma, nepavēlti apkārt Limbažiem, tagad ir ļoti liela masīva Rīgas pilsētas mežu, izrādās saknes ir viduslaikos. Tas mūs arī tā kutināja tā mazliet pakrūtē un gribējām atspoguļot. Savukārt trešajā zālē apskatāms industrializācijas posms novadā 19. un 20. Gadsimtā. Tā parādās pirmās manufaktūras, pirmās fabrikas, šīs te lokomobīles, jeb tvaika mašīnas. Strauji mainās arī pilsēta kā tāda. Mazā viduslaika pilsēta, ja vienstāv apbūve tiek aizstāta ar milzīgiem fabrikas korpusiem, ar divstāv iesnumiem. Un tāda arī Limbaža, tāpēc šī duālā seja saglabāsies mūsdienām. Un ir unikāls objekts, kas arī varbūt savā ziņā iedvesmoja mazliet vairāk šo te fabriku vēsturi atspoguļot. Tātad lokomobīle, ja tvaika dampis, kā no kuras sauc, ja, tātad ir arī tādi tautas apzīmējumi. Un šādi, ko mums dāvināja savā laikā kuivižnieku ģimene, jo cilvēks, kas viņu veidoja, pats bija aizgājis, kā saka, nebija vairs starp mums, kas bija, ir tapusi, cik mēs sapratām pēc stāsta ģimenes 10 gadus, ir tapis šāds lokomobīles samazināts modelis, ejošs, esam darbinājuši.
Nu, viņa var uzskatīt par unikālu objektu, jo tas ir tiešām unikāls viena cilvēka konkrēts darbs. Šādas lokomobīles jau transformētā veidā darbināja arī pirmās Limbažu fabrikas visas. Ideja par šādu ekspozīcijas tēmu radusies pirms 2 gadiem. Kā dzīs muzeja darbinieki, ceļš nav bijis viegls un tas pielīdzināms maratonam. Sākumā gads pagājis domājot koncepciju, savukārt pagājušais gads aizvadīts iekārtošanas darbos. Sajūtas ir ļoti labas, jo tas nenotiek tik bieži, kad muzejā notiek pamatekspozīcijas maiņa, un pamatekspozīcija tā nav izstāde, tas ir kaut kas, kas paliek vismaz uz 5 gadiem un atspoguļo plašākus, dziļākus pētījumus par Limbažu novada vēsturi. Tā kā ir ļoti liels gandarījums tieši par iznākumu, par to, ka muzeja darbinieki strādājuši arī lieliskā komandā un ir izdevies radīt gaisotni, noskaņu, ir faktūras, ir sajūta, ka ir izdarīts labs darbs. Muzeja direktors stāsta, lai taptu šī ekspozīcija, liktas kopā galvas un viss darīts pašu spēkiem. Piemēram, muzeja pedagogs šeit darbojās kā, var teikt, izgudrotājs, saimniecības cilvēks kā izgudrotājs. Es domāju, arī mēs diezgan atšķiramies no citiem pilsētu muzejiem, mūsu ekspozīciju šobrīd, ka mēs paši esam izstrādājuši šo koncepciju, dizainu. Tas ir pašu darbs. Ir saprotams, ka tas viss ir arī ar tādu lielu mīlestību veidots. Mums ir ļoti daudz aktivitāšu vietas. Katrā zālē ir kaut kādas iespējamās aktivitātes bērniem, tad šobrīd mums jāstrādā pie muzeja pedagoģiskām programmām, lai mēs varam aicināt skolniekus, klases, ne tikai Limbažu novada, bet arī plašāk. Iepriekšējā ekspozīcija kalpojusi aptuveni 20 gadus. Gundars plašvērtē, tas bijis par ilgu. Tagad apmeklētāji var gūt priekšstatus par 8 Eiropas progresa gadsimtiem no viena Latvijas novada piemēra. Ir vajadzīga arī ideja, ko likt vietā, jo noārdīt, nojaukt jau nav problēma. Ne jau naudā vienmēr ir problēma. Galvenais ir atkal atrast kaut ko tādu, kas pašiem patīk un kas patiks arī publikai. Tiesa, darbs pie ekspozīcijas nebeidzas ar atklāšanu. Tagad uzdevums ir to iedzīvināt un par to stāstīt iedzīvotājiem. Šo pavasari un vasaru Salcgrīvu sagaida ar vairākiem jaunumiem un darbiem pilsētas infrastruktūrā. Nu, šī ir mūsu skaistā krasta iela, kas vijās gar Salacu no Salacas tilta līdz pat vecajam internātam un pagājušajā gadā uzsākām šīs te ieliņas labiekārtošanu, kā redzam, vīri steidz pēdējos darbus, palicis ir nobruģēt, var teikt, lielākā puse jau ir paveikta un tuvākajā laikā tad šeit izveidosies viena skaista promenāde gar Salacas upi, gar Salacas ielai. Gatavojoties vasaras sezonai, kad pilsētā būs daudz viesu, gan arī domājot par pašu Salacgrīviešu ērtībām, blakus Bocmaņa laukumam tapis jauns stāvlaukums. Mēs turpinām Salacgrīvas pilsētas centra labiekārtošanu, jeb, ja varbūt labāk patīk teikt, uzprišķināšanu. Un šī ir pašvaldības zeme, tātad ļoti tuvu pilsētas centram, un pieņēmām lēmumu izveidot nelielu autostāvlaukumiņu, izmantojot esošo veco bruģi, kas tika noņemts no tranzīta ielas izbūves. Šo bruģi mēs savācām un aizvedām uz savu noliktu, un kā mēs redzam, viņš ir pietiekoši labs, gana labs, lai izmantot citām vietām, kur tas nepieciešams, un tātad vietējā firma Nobe šobrīd ir paveikusi, var teikt jau, ka paveikusi šo darbiņu. Bet pašā Bocmaņa laukumā tagad ir redzami vidas objekti, kas savā ziņā ir ar ļoti praktisku nozīmi. Pagājušajā gadā, kā mēs redzam, šeit ir izveidots skaists sālaukums, cienīgs Bocmaņa laukums, taču mēs saņēmām ierosinājumus no iedzīvotājiem, ka vajadzētu padomāt mazliet par drošību, konkrēti tātad šeit novietojot mašīnas, reizēm autobraucēji līdz galam nesaprot, vai viņi šeit drīkst tā kā braukt tālāk un apgriezties. Sevišķi ziemā, kad uzsniegs niedziņš svaigs un kad nav vēl notīrīts,
kādi pilsētas viesi iedomājas, ka šis viss ir viens stāvlaukums, tad viņi te brauc un grozās, bet šeit tai pašā laikā staigā piemēram māmiņas ar bērnu ratiņiem. Un tad mums nāca tas ierosinājums no cilvēkiem, vai nevarētu izdomāt kaut kādas vides objektiņus nelielus, kas liktu autovadītājiem saprast, ka tālāk tā kā braukt nav nepieciešams. Un tad mūsu ainava arhitekta atrada vienu igauņu firmu, kas piedāvā šādus te nelielus, bet, manuprāt, efektīgus vides objektiņus. Un tagad simboliskus. Un simboliskus Bocmaņu laukumam, protams, ar enkuriņu, jā. Un vēl otra vieta, kur šādi tie objektiņi ir uzlikti, ir tepat tālāk Pērnavas iela, kur no Viļņu ielas nogriežās smagais transports uz Pērnavas ielu uz ostu. Tur arī reizēm ir tāda neviennozīmīga situācija, un mums arī tur skolēni vecāki deva mājien, ka tur arī jāpadomā par to, lai tās fūres braucot. Pirmais, ko viņas ierauga un sastop, lai nav tas bērns, kas iet uz skolu, bet ir arī kaut kāda norobežojoša lieta, kas tam autovadītājiem liek mazliet tā kā piebremzēt un izgriezt to līkumu taisnāk. Vairāk infrastruktūras uzlabošanas darbi pilsētā tiek veikti, uzklausot pašu Salcgrīviešu vēlmes un ieteikumus. Visa šī pilsētas veidošana, pilsētas attīstība, man vismaz tā šķiet, ka notiek ciešā sadarbībā ar saviem cilvēkiem. Viņi mums sūta e-pasta vēstulus, viņi mums sūta ziņas WhatsAppā, sūta ziņas Messengerī un rāda mums norādus uz tām problēmiņām, kuras varbūt tās kāds no mūsu speciālistiem nav pamanījis. Mēs reaģējam uz to, tas ir mūsu darbs. Nu, tas ir mūsu Salcgrīvas pilskalns. Tūristu un arī mūsu vietējo iedzīvotāji. Iecienīt atpūtas vieta. Un arī šeit mēs esam saņēmuši ierosinājumus no iedzīvotājiem, ka īsti šajā rajonā cilvēkiem nav kur aiziet uz tualeti. Nu, tad mēs atkal atradām to vienkāršāko risinājumu un šo pavasaru papildus esošajām tualetēm mēs uzstādīsim vēl 4 bio tualetes. Viena būs pie Pilskalna, viena būs pie laukuma Velozinis un 2 šādas tualetes arī uzstādīsim Vitrupes stāvlaukumos. Šie tie skaistie mūsu 3 Vitrupes stāvlaukumi, kur ir ļoti iecienīti no turistiem. Un kā mēs paši sakam, nu, šī jau ir tā Latvijas vizītkarte, kur pārbraucot robežu, pirmā vieta īstenībā, kur jūras krastā turisti no Somijas, no Igaunijas, nezinu, kurienes vēl piestāja un bauda šo mūsu skaisto jūrmalu. Un līdz šim tā problēma ar tualetēm nav bijusi atrisināta. Mēs zinām, ka šie stāvlaukumi pieder Latvijas valsts ceļiem. Mēs esam veikuši saraksti, mēs esam skubinājuši, mudinājuši, bet nu, līdz šim īsti atsaucība nav bijusi no šo laukumu saimniekiem. Mēs saprotam, ka šī ir mūsu pašvaldības teritorija un palikt vienaldzīgi mēs arī nevaram. Tātad, ja laukuma saimnieks neko nedara, ja šeit ir meži pieķēzīti un atkrituma konteineri pārlādēti. Nu, mēs saprotam, ka mums ir kaut kas jādara, un mēs arī tad nākam talkā ar saviem, arī nebūt nelielajiem resursiem, un tagad izvietojam šajos laukumos šīs bioloģiskās tualetes, un tūlīt, kur katru dienu arī atvedīsim papildus vēl atkrituma konteinerus, lai vismaz šajā vasaras sezonā kaut cik civilizēti mēs šeit izskatītos, kaut gan es domāju jau nu gan, ka tā Latvijas valsts jau nu nemaz tik nabadzīga arī nav. Man liekas, ka būtu pienācis laiks sākt padomāt par normālām tualetēm katrā stāvlaukumā, normāliem atkrituma laukumiem, kā tas Eiropā ir, ko mēs katrs esam redzējuši. Bet tiešām mēs esam tik nabagi, ja, ka mēs pasakam vienkārši, mums budžetā tam naudas nav. Un
sarkstam katra turista priekšā, kurš šeit ierodās. Tualetes uzstādīts arī pie Salacgrīvas pludmales autostāvlaukuma. Un ja izdosies rast finansējumu, tad ir doma, ka vietās, kur arī ziemā cilvēki vairāk dodas atpūsties dabā, kā tas ir Salacgrīvas pludmalē un Vitrupē, tad tās varētu būt arī visu sezonu.